Aizvadītās piektdienas darba vizītē apmeklējot Madonas slimnīcu, veselības ministre Anda Čakša tikās ar ārstniecības iestādes administrāciju un pašvaldības vadību, iepazīstot slimnīcas darbu un akcentējot vairākus problēmu jautājumus veselības aprūpes jomā. Problēmas ir līdzīgas mums visā veselības aprūpē. Mēs redzam, ka samazinās dzimstība, ka pieaug vecu iedzīvotāju skaits ar vairākām kroniskām slimībām vienlaikus. Mēs redzam, ka ir sociālas problēmas, kuras ir jārisina kopā tad gan slimnīcē, gan pašvaldībai, kurā vietā tādi pacienti paliek. Un ceturtā lielākā, ka pacienti nevis tā kā saņem pirms slimnīcē tāpā šo palīdzību, bet uzreiz dodas uz slimnīcu. Kā uzsver ministra statistikas dati liecina, ka aptuveni 60% pacientu situācijās, kad būtu jāgriežas pie ģimenes ārsta, joprojām meklē palīdzību slimnīcā un Madona nav izņēmums. Finansiāli tas ir ļoti neizdevīgi, tādēļ tuvākajā laikā meklējums risinājums, sasaucot kopā ģimenes ārstus un uzņemšanas nodaļu speciālistus. Sarunā ar mediķiem ministra uzsvēra šī brīža galveno mērķi – reformēt veselības aprūpes sistēmu tā, lai tā kļūtu gan kvalitatīvāk un pieejamāk iedzīvotājiem, gan konkurētspējīgā ārstu un medicīnas darbinieku piesaistē. Lai to izdarītu, ministrija vēlas panākt to, lai veselības aprūpē tiktu atvēlēti 12% no valsts budžeta. Tas finansējuma pīrāks, kas ir novirzīts veselības aprūpē, ir mazākais, neatbilstoši mūsu esošajai ekonomikai. Ja mēs tiekam līdz šiem 12%, tad mēs nodrošinām to, lai iedzīvotājs nebūtu spiests izvēlēties maksas pakalpojumu tā vietā, lai saņemtu valsts apmaksāto pakalpojumu. Jo šobrīd mēs no vienas puses esam pateikuši, ka mums ir valsts apmaksātais pakalpojums, bet finansējumu tam neesam iedevuši pietiekami un tādēļ iedzīvotājs ir spiests doties privātā sektorā. Mums ir jānodrošina tas, ko mēs esam jau pateikuši, ka ir. Vērtējot konkrēti Madonas slimnīcas darbu. Uzsvērta tika prasme maksimāli efektīvi izmantot esošos resursus, nodrošinot kvalitatīvu pakalpojumu klāstu un pieejamību jau sākot no brīža, kad pacients griežas pēc palīdzības uzņemšanas nodaļā, kā arī gultu izvietojumu un slimnīcas darbību kopumā. Mums, protams, ir jāpiestrādā, bet pamat pakalpojums mēs nodrošinam neatliekamā palīdzība ir ķirurģijā, internajā medicīnā, ginekoloģijā, dzemdībās, bērnu palīdzību. Neatliekamā mēs visu to nodrošinām, kaut gan brīžiem arī nav viegli tas, bet tiekam galā ar to. Akcentējot jautājumu par dzemdību nodaļas pastāvēšanu, neraugoties uz to, ka Madonā netiek nodrošinātas minētās 500 dzemdības gadā, ministri uzsvēra slimnīcas teritoriālo izvietojumu, iedzīvotāju blīvumu un dzemdību pakalpojumu kvalitāti. Mēs nerunājam par administratīvu dzemdību samazināšanu, mēs runājam tieši par to, ka mums jānodrošina kvalitāte un speciālistu klātesamība. Šobrīd Madonā tas tiek nodrošināts. Mums, protams, ir jādomā, ņemot vērā, ka mēs redzam, ka dzemdību skaits vispār ir ar tendenci mazināties, lai nodrošinātu atalgojumu. Kādā veidā mēs šo finansējumu piesaistam un arī šodienu pēdējā aktualitāte ir par to, kā piesaistīt 24 stundu režīmā papildus finansējumu, lai varētu šo speciālistus noturēt slimnīcās un sniegt neatliekamo palīdzību. Kā vienu no pozitīvākajām iezīmēm Madonā Čakša uzsver pašvaldības ieinteresētību slimnīcas procesu norisē, aktīvi iesaistoties arī jauno speciālistu piesaistē. Ar 8. martu mums būs divas rezidentes pediatrijā, jo pašlaik pediatrijā mums bērnu slimību jomā nav tie vieglākie laiki. Un uz diviem mēnešiem mums būs divas speciālistas 4. un 2. rezidentūras gada jaunās ārstis. Šobrīd novad pašvaldība kopā ar slimnīcas administrāciju saskaņo kopīgu sistēmisku pieeju jauno speciālistu piesaistes principiem. Tā solās būt efektīva, taču valstiskā līmenī aktuāls paliek jautājums par medicīnas darbinieku adekvātu atalgojumu, ko līdz ar citām veselības nozares problēmām plānots atrisināt reformas ceļā. Nevar cerēt, ka viens cilvēks, kas ir mācījies 12 gadus un apgūst ļoti daudz dažādu zināšanu, strādās mums par 800 eiro. Līdz ar to mums jābūt adekvātiem atalgojumiem. Pretī mēs liekam vadlīnijas kritērijas, lai pakalpojumi būtu kvalitatīvs, centralizējam, saliekam precīzi karti un visus tos darbus, kas notiek paralēli. Kā uzsver veselības ministrija, nozares reforma veiksmīgi īstenojama vien ciešā saistībā ar pašvaldībām un slimnīcām. Tādēļ veselības ministras darba vizītes iepazīstot slimnīcu darbu klātienē turpinās.